Re, viss ēters ir te! Ja ir laiks mainīt jūsu personu apliecinošos dokumentus, labāk to darīt negaidot to termiņa beigas. Pašlaik Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes nodaļās rindas ir salīdzinoši nelielas, bet pavasarī tās visticamāk atkal kļūs krietni garāks, jo stāsies spēkā prasība obligāti noformēt elektronisko ID karti. Turpina Ģirts Zirbuls. Vairāk nekā 500 tūkstošiem cilvēku Latvijā šobrīd nav derīgas elektroniskās ID kartas. Un pagaidām viņi gluži labi iztiek, jo tā ir tikai izvēles dokuments. Obligātais ir pase. Nākamā gada 1. Maijā šī kārtība mainīsies. Par obligāto personas apliecinošo dokumentu kļūs EID karte, bet pasi varēs noformēt pēc izvēles. Tas attieksies uz visiem Latvijas pilsoņiem un nepilsoņiem, izņemot pensionārus, kuriem pārejas periods ir līdz 2030. Gadā 31. Decembrim, un ārvalstīs dzīvojošos Latvijas pilsoņus, kuriem ID karte būs obligāta no 2024. Gada 31. Decembra. Un tas nozīmē, drīzumā PMLP nodaļas šturmēs gandrīz 500 000 cilvēku, kuriem jāizgatavo jaunas ID kartes. Pārvalde atzīst, pastāv iespēja, ka veidosies sastrēgumi. Jā, tāds risks pastāv. Mēs reiķināmies, ka nākamgad pavasarī varētu būt rindas, tāpēc mēs cilvēkus aicinām nākt pie mums jau tagad. Lieki nekavēties, jo dokumentus var nomainīt un var noformēt arī pirms to termiņa beigām. Ja cilvēkam pēc 1. Maija joprojām nebūs EID kartes, bet būs derīga pase, nekāds sots viņam nebūs paredzēts. Taču var rasties problēmas saņemt dažādas pakalpojumus. Piemēram, valsts noteiktos braukšanas maksas atvieglojumus sabiedriskajā transportā varēs saņemt tikai cilvēki ar derīgām EID kartēm. Ielās satikto cilvēku domas par jauno kārtību ir atšķirīgas. Plānoju neatjaunot šo ID karti, pirmām kārtām ir ļoti liels rindas. Otrām kārtām man viņa nav nesusi nekādu labumu, jo man biznes ir starp Latviju un Angliju. Un Latvija, Anglijā vairs nevar ieceļot ar ID karti, var ieceļot tikai ar pasi. Līdz ar to pasi man joprojām ir galvenais instruments. Nezinājāt tā? Nē, es nezināju, bet man tā kā liekas, ok, nu, ja tāds tā. Man nav, kur ar to kartiņu iet, un man viņu nevajag. Man jau pāri 70 gadiem. Jūs zināt, ka no nākamā gada arī tās ID kartes būs obligātas no 1. Maija? Nu, kam jūs to stāstāt? Tas ir pamat dokuments. Pases ir tikai tāpēc, lai braukt uz zemēm, kur ar ID karti nepietiek. PMLP atgādina, noformēt dokumentus iespējams gan dzīvās rindas kārtībā, gan pēc iepriekšēja pieraksta, gan arī piesakoties attālināt, izmantojot lietotni Q-Ticket. Ģirts Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.